Labdien, klātesošie! Tad pulkstenis laikam pēc kāda laika, kuru skatoties, ir pulkstenis jau trīs. Un tad šodien mēs sāksim kā saka, trešo tiešais webināru tēmu. Tā ir šodien, kā jūs redzat, ekrānā ir tālis pēc datu tulkošana un to izmantošana tieši mežsaimniecībā. Un šodienas runātājs ir ļoti ar lielu pieredzi par dažādu datu izmantošanu, interpretēšanu un tā tālāk. Tā kā Juris Zariņš šodien jums pastāstīs nedaudz vairāk, ko var izmantot, ko nevar izmantot un kā to visu nolasīt. Tad doma ir tāda, noklausamies, ja arī interesējušie jautājumi droši rakstiet čatā, tad pēc prezentācijas tad mēs noklāsim. Jo šis zariņš noteikti būs gatavs atbildēt uz jautājumiem. Tad vārds tev. Tā, tūlīt kopīgošu ekrānu. Tā, cerams, ir viss redzams, ja? Jā, redzam. Okay. Labi, es uzreiz pateikšu, ka šis ir, nu, kā lai saka, te bija runāts par to datu tulkošanu, vēl kaut ko, tā kā es nezinu, kādi ir auditorija, cik viņi advancē tamlīdzīgi vienu jau vārdā, uzvārdā redzēju, kuram noteikti šis iespējams nebūs nekas jauns, bet es vairāk, tā kā tas mērķis ir tādu pavisam, nu, vienkāršās parastās lietas nedaudz iedot virzienus, no kur tā kā skatīties, kur meklēt, ja, un galu beigās tā lielākā pieredze, kas ir ar dažādiem datiem, veidojas jau katram pašam savā mežā, nu, nu tādā veidā. Jā, katrā ziņā tās ir sākot ar galīgo beisiku, kā lai saka, paiesim cauri tās lietas, ko var skatīties, izmantot. Tāpēc arī tā to nosaukumu uzlikt vienkāršā valodā, jo arī es sāku pirms ilgāka laika ar toreiz ar satelītu datiem un kā citās auditorijās es minēju, kad būtībā tās pēc datu izmantošana, tā precizitāte, būtībā tas, ko iegūst no tiem datiem jau ar advancētām programmām strādājot, ir apmēram tāda pat, kā bija pirms tam, bet mēs kaut kā nemākam tās ikdienā izmantotos datus, tās, nu, kas mums ir dažādos pārlūkos iekšā, LG, LVMG, un vēl kaut kur tie dati ir iekšā jau pieejami. Tā kā jā, sāksim varbūt ar vienkāršām tādām tā kā definīcijām, nu, kas ir mums tādā pēdējā laikā daudzi sāk strādāt ar tāls pēc datiem, sākot nu, jau ar tādām tehnoloģijām, kas pirms gadiem 20 nebija iedomājams, tās ir droni, ja, un attiecīgi uzņem dažādas attēles. Un te ir vienkārši pamatlietas, par ko es tā kā iešu cauri, nedaudz tāds un atsevišķas tikai lietas, ko no šiem te datiem var iegūt un izmantot. Par aerofoto, šis ir jau aerofoto izmantošana Latvijā, jau tika izmantot mežierīcībā un mežsaimniecībā jau pagājušā gadsimta 30. gados jau bija pirmie mēģinājumi jau no melnbaltiem attēliem skatīties un tās atziņas, ko var izmantot ir pat melnbaltos attēlos neskatoties uz krāsainiem, kā šobrīd pieejam dažādi spektra attēli un tamlīdzīgi, savā ziņā ir tās pamatlietas, ir tās pašas, kas bija toreiz. Tad, nu, tas pamatlietas aerofoto skaidrs ir apmēram ir piesaistē, apmēram ir koordinātas, ja, bet ņemiet vairāk, tās aerofoto uzņēmumi bez īpašas apstrādes, viņam izmantojami ir tikai šī attēla centrālā daļa. Ja kāds ir strādājis ar vēsturiskiem aerofoto attēliem, 50. 60. 70. gados tie arī bija tik izmantot mežierīcībā un toreiz taksatori zīmēja šīs te skices tikai attēlu centrālā daļā. Tas vienkārši tā zināšanai, kad jūs uzņemat visspilgtāk to redzēt ar drona attēliem, kad uztais fotogrāfiju, tad jūs varat redzēt, kad uz malām koks sagāzušis un tā tālāk, bet katrā ziņā tas foto attēli, jūs zināt, ko nozīmē panorāmas uzņēmumi tā tālāk.
šī tā lieta, kas aerofoto ir, viņi izmantojam dažādai novērošanai, bet tīri tādai kartogrāfijai bez apstrādes nav iespējams. Ortofoto jau mēs esam pieraduši strādāt, kur šie te aerofoto ir smuki samontēti iekšā, piesiet koordinātēs, viss mēroga sagrozījumi ir novērsti. Bet, protams, tur vēlāk arī minēšu, kas ir jāņem vērā ar tādiem aerofoto strādājot, ne jau viņi vienā laikā tiek uzņemti te kā tādā veidā. Un pēdējo laiku, nu, pie ortofoto nosacītī varētu būt arī tie satelīta attēli, tas ir jau no satelīta platformām. Un pēdējā laika tas tāds vairāk izmantojams, no kā taisa daudz un dažādas kāršu servisus, zinātniskās institūcijas taisa, tur mitrumkartes, vienkāršas virsmas modeles un tā tālāk tieši tie lazerskanēšanas dati. Katrā ziņā šos te viss attēls jūs paši varat savā datorā mierīgi lejuplādēt, apstrādāt, interpretēt, mācīties viņus attiecīgi iepazīt. Nedaudz vēl par terminoloģiju, kas jāņem vērā arī strādājot ar šiem te datiem, skaidrs, ka viņi ir noteikta laika šie te dati, tad par Latvijas ģeotopiskās informācijas attēliem, nu, ja runā par lidojumu cikliem, tas nozīmē, ik pēc noteikta perioda Latvija tiek pārlidota un kaut kādā laika periodā šis vienlaidus segums tiek sagatavots, pēc tam kāds viņu ieliek iekšā karšu servisos un uzskaisti dažādos pārlūkos, geo, LGA pārlūkā, vēl citādos pārlūkos varat viņu attiecīgi skatīties. Par atgriešanās laiku tas ir būs piemērs tālāk par ļoti tādu vienkāršotu iespēju skatīties aktuālos satelītu datus, pat nelieplādējot viņus, ir šis atgriešanās laiks, ko nozīmē, kad ir satelīts atkal tajā pašā vietā, piemēram, ir jūsu īpašuma, atkal atgriežas un atkal ir spējīgs uzņemt attēlu. Nu, protams, ja tas ir optiskais satelīta attēls, ja, protams, mākoņi netraucē. Izšķirtspēja, kurā kādā mērogā ieraudzīt, nedaudz tālāk arī pateikšu. Un ir vēl tāda lieta, kā punktu daudzums uz laukuma vienība, ja jūs runāsiet, diskutēsiet ar kādiem citiem mežsaimniekiem no citām valstīm, tad nu, ar kādiem lazerskanēšanas datu kvalitātes ziņā, kādiem strādā, piemēram, Skandināvijā un kādi iespējas ir mums, tur arī no šā te punktu daudzuma ir atkarīgs no tā, ko mēs tur varam vai nevaram saskatīt. Bet katrā ziņā tas, par ko es runāšu, par tiem saucamais basics, tur ir pilnīgi pietiek arī ar tādu līmeni, kā ir Skandināvijā, piemēram, tur ir tas normālais punktu daudzums uz kvadrātmetru, ko tā aizskanēšana ir pusotrs, četri punktu uz kvadrātmetru. Mums šis te daudzums ir reiz divi un reiz trīs. Bet viņi kaut kā pamanās ar šiem te lazerskanēšanas datiem, kas ir ar mazāku punktu izšķirtspēju, taisīt kopējo valsts meža inventarizācijas datus, piemēram, Somijā, ja otro uzlidojumu viņi tais tikai šādiem datiem. Un nedaudz par punktu klasifikāciju, skaidrs, ka šie tie lazerskanēšanas dati no sākuma ir jāapstrādā, lai interpretētu, kurš nu ir, kur tas punkts ir trāpījis, vai tā ir zeme, vai tas ir vidēja augstuma apaugums vai liels koks attiecīgi. To izdara pie mums Latvijas ģeotopiskās informācijas aģentūras speciāls vai arī tie, kas viņam sniedz pakalpojumu. Bet teorētiski šos te punktu klasifikāciju var darīt arī jūs paši. Tur gan ir nopietnākas tās apstrādes programmas, bet nu, šobrīd es par to nerunāšu. Katrā ziņā, ja kādam, kas ir tāds advancētāks, ir interese, var iedot kaut kādus studentiem taisītus praktisko darbu apraksts, kur no šiem te lazerskanēšanas datiem var paši nodarboties šo te punktu attiecīgi klasifikāciju, nu kādā veidā tas ir. Katrā ziņā to punktu klasifikāciju pēc tam var ērti izmantot šīs atvērtā kodu programmās, filtrējot tos datus, paskatoties to, kas jums konkrētā gadījumā ir attiecīgi vajadzīgs. Atkal galīgais basics, tāds pār satelīta attēliem, nu tāds rupjais iedalījums, ko var redzēt un ko nevar redzēt.
Ir viedoklis, ka nu, šie te, kas ir mums, droši vien esat dzirdējuši, Sentinel-2 atjaunotās Eiropas kosmosa aģentūras satelīta dati, kas ir brīvpieejas un bezmaksas, vai pašam mierīgi lejupielādēt dažādos pārlūkos. Citi kompānijas taisa tās vienlaidus satelīta datu segumus bez mākoņa. Ir viedoklis, it kā, ka tur nu, īsti neko tā kā nevar redzēt. Tur es gan nepiekritīšu tādā izmaiņa analīzē, vai tur kāds nogabals ir nogāzts, vējgāzes vietas, atvērumi vietas parādījušās, kas ir to mierīgi var attiecīgi šajās satelīta attēlos redzēt, nu, tas noēnojumi vietas. Infrastruktūras arī objektus normāli var apstīties. Tā kā nav tik traki, ka gala beigās uz šiem satelīta datiem arī ir nopietni projekti. Tiek taisīti piemēram par tiem pašiem izgraužu bojājumiem un veselības, meža veselības datu analīzi, jo tie ir biežāk nekā ortofoto, kas ir tomēr 2-3 gadu laikā ir nu, visu Latviju attiecīgi nolido. Un šos te satelīta attēlus, ja nav mākoņi, tad ir nu, katru nedēļu. Nu, bet tā normāli var dabūt, bet tā normāli tā pieredze tāda, ka tāda bezmākoņu mozaīku attiecīgi visai Latvijai, nu, tas nav biežāk kā reizi ceturksnī, varbūt pat retāk, lai attiecīgi. Un tad montējot kopā, tad ir arī tie tā visa mozaīka ir no dažādu laiku attēliem. Bet to parasti arī tie pakalpojumu sniedzēji ieliek iekšā tādas tā kā robotas maliņas. Tālāk es parādīšu, arī būs viens piemērs vai pāris piemēri, kur ieliek iekšā no kāda laika šie te satelīta attēli ir pieejami, lai vienkārši jūs saprastu, kurā brīdī uzņemts, kur ir robeža, jo nereti tā, kad ir divos dažādos laikos ir blakus esošie tie attēli uzņemti, montēts kopā un izstās tā, ka ir puse nogabala nocirst, puse nogabala nav nocirst. Nu, tās ir tādas lietas. Ortofoto pie mums attiecīgi sākot no metra vecāki šie te ortofoto līdz jau daždesmit centimetriem. Šeit jau ir, protams, mikroaudžu atsevišķu koku līmenis, bet vairāk tā kā koku vainagu līmenis. Nu, šeit nav tā kā drona datos, esat lidojuši, redzējuši, tur zarus var saskatīt, vainagu galotni tā tālāk. Nu, protams, ar infrastruktūras objekti, protams, šie te ortofoto ir dažādi, ir vizuālā, infrasarkanie, tālāk kādā veidā viņi izmantojami, tur arī nedaudz pastāstīšu. Bet nu, šie ir tie, ko gatavo kaut kur citur līdzīgi, nu, LGA gatavo. Līdzīgi ortofoto attēliem ir arī satelīta attēli, bet nu, tie ir vairāk šādas te precizitātes līmenis, vairāk mazāk tomēr ir komerciālo satelīta attēlus. Lai gan pēdējā laikā ir arī Latvijā piedāvājumi, kad no tiem pašiem planētas satelīta datiem taisa mozaīkas un pēc pasūtījuma. Un būtībā, ja tas skatās pret to, lai tādas pašas teritorijas tāda nolidot ar droniem un nokartēt, tad tas arī šis te komerciālais tīrs jūs pašu laika rēķina sanāk lētāk. Nu, tas tā, ja gadījumā tāds nopietnāk un informācijas sistēmās vajadzīgs un lielākām teritorijām sekot līdzi. Jā, un drona attēli, jā, tur jau, man liekas, kad tāda pēdējā laikā mežsaimnieks sāka tieši ar dronu, jo tas jau ir tāds kā lidojošā fotokamera, kuram pieejams, tur jau ir viss koku vainags, struktūra, detalizēta informācija arī, piemēram, ja kaut kādi koku sagāzumi, ļoti labi var redzēt visu, un tas ir, bet tas ir dronu izmantošana atsevišķi, tās beigās pavisam būs īsti tie, kas varbūt kaut ko nevar dzirdēt. Vai kaut kas bija, sāka runāt kāds. Jā, vai attiecīgi kādā veidā tos var paši apstrādāt, ja negrib likt kaut kādu datu apstrādes programmu un tā tālāk, nu, pa lētiem eiro var arī mākonī nopirkt šo dronu datu apstrādes pakalpojumu. Tas, ko ir vērts pievērst uzmanību, ir tas, kurā brīdī šie attēli uzņemti.
ir taksori, kas ļoti labi, vai meža inventarizācijas veicēji, kas ļoti labi izmanto šos te ortofoto uzņemšanas datumus, saprot, kādā veidā konkrētā vietā attīstās mežaudze, un tādā veidā, nu, piemēram, noteicis lapkoks ātrāk, uzplauks cits vēlāk, tādā veidā atšķirt, šādā veidā atšķirt koku sugas, skatoties tīri pēc datumiem, pēc tās fenoloģiskās attīstības konkrētā gada pavasarī. Par droniem tas, kas ir datu ievākšanai, nu, piemēram, jūs gribat vairāk pasakot līdz, kas notiek jaunaudzēs, tad tas, tā pieredze tāda, kad vislabākais tādās jaunās audzēs ir šo attēls uzņemt pavasarī rudenī, kad nav aizelms vai tieši otrādāk ir nu, tas fons ir savādāks un tādā veidā attiecīgi pieņemt kādu lēmumu. Protams, jāņem to vērā, ka dati noveco nu, ar laiku un tāpēc arī ir tas iespējas skatīties uzņemšanas laikus tiem, kas ir publiski pieejamiem datiem un tie tiek arī publicēti ārā, citur tiek publicēti vienkārši gads, citur tiek publicēts gads un mēnesis ir svarīgāk skatīties, kas piemēram ģeotelpiskā informācijas aģentūras pārlūkā. Un attēla atšķirība, ne tikai attēla atšķirība, bet arī lāzerskanēšanas datiem ļoti uzmanīgi uz tām vietām, kur ir tas skanēšanas robežas, ja jums gadījumā īpašums ir šies te robežas, tad tur var nu, dažādi interpretēt tos datus. Ir tāpat, kad vienā nogabā pusē kaut kas ir nogājis šķērsām ar lāzerskanēšanas intensitātes parametriem, otrā viņš ir normāls un līdz ar to tad nevar tādu tos datus normāli izmantot. Nu, tās tādas nianses. Par ortofoto uzņemšanas un lidaru uzņemšanas laikiem viss šī informācija publiski pieejama. Es parasti izmantoju LGA pārlūka informāciju, kur ir redzams precīzi datums, kad attiecīgi konkrētā vietā šis attēls ir uzņemts. Jo lidmašīnas, kas to uzņem attēls, viņi lido noteiktās teritorijās, tāpēc arī, ja skatīsieties tos pārsegumu informāciju, viņi tā drobota, nu, kurā vietā ir paņemta viena lidojuma maršruta datu, kurā vietā ir paņemta otra jau citas datuma lidojuma maršruta. Šo te informāciju LVMG, ja nemaldos, arī bija iekšē, bet tur, ja nemaldos, nebija datums, cik es tā skatījos. Tas, kam ļoti labi var izmantot parastos arī ortofoto, ir, man patīk skatīties uz to faktūru, kas ir ortofoto pēc, bet es atkal saku, jums pašiem savā mežā jāstās, jo mežs, piemēram, privātais no valsts meža atšķirās kādā veidā, tie ir no saimniekošanas viedokļa, kas tur iepriekš stādīts un tā tālāk, bet tie ir no pēc tās faktūras, šeit ir nu, viens piemērs, kur ir vidēja vecuma audze un pieaugusa audze blakus par robežu dažādās laikos atjaunota būtībā rekurtā uz ziemeļa rietumiem, kāda izskatās vainaga struktūra, vairāk lielāki koki, atvērumi vairāk, nu, retāk tā mežaudze un atkal uz dienvidu austrumiem vidēja vecuma audzes pilnīgi savādāk. Nu, tālāk būs arī piemērs, kāds jaunaudze izskatās. Protams, ja jūs savu mežu pilnībā perfekti pārzināt, nu, tur jums ļoti daudz jaunumi nebūs, kas ir ar kājām iztaigājuši, bet ja ir lielākas teritorijas, zinu, ka cilvēki no šīm te ortofoto bildēm pērkot mežus pārbauda arī to, vai un cik ir kvalitatīva un precīza inventarizācija iepriekš bijusi. Tā kā, jā, tā ir, nu, šeit īstenībā apakšā, kas ir dienvidu rietumu puse, arī ir, nu, tā kā vairāk uz jaunaudzes, tā mežaudzes. Un pēc visas tās ortofotos struktūras to var labi attiecīgi redzēt. Nu, te ir tāds arī piemērs, kur ir jaunaudze, vidēja vecuma audze un pieaugusa audze attiecīgi no ortofoto datiem. Nu, jā, izteikti. Nu, protams, jaunaudzi, jūs blakus ir lielais mežs, jūs varat redzēt, tas nav nekāds tāds, bet tīri kādā veidā ir bijis iepriekšējais saimniekušana, treilēšanas, vispārējās lietas atvērumu, kur ir vairāk tas viss attiecīgi ortofoto faktūru analizējot ir skatāms.
Ļoti labi izmantojami dati, un īsnībā tas, ko LGA varēja jau no paša sākuma taisīt, ir šie te, ne viņi paši no paša sākuma taisīja šos infrasarkanos attēlus, bet viņam tā saucamā attēlu joslu kompozīcija nebija tāda, kas tā izteiktāk parādīja lapu un skujkoku atšķirību. Jo, piemēram, pēc šī te attēla, kas ir saucamais tas meža ortofoto, ko LVM ir uztaisījis, jau ļoti izteikti kombinēt šo te faktūras analīzi, kur, nu, kā iepriekš rādīja, kur ir, kā izstās pieaudzes mežs, kā izstās jaunaudze, vidēja vecuma audze, tad jau no šī te iekrāsojuma, te jau, kur blakus ir mežaudžu plāns, var uzskatām redzēt sarkanīgākās teritorijas lapkoki un šīs te nosacīt brūnās teritorijas skujkoki. Un attiecīgi, ja jums liekas, piemēram, pēc inventarizācijas datiem, jums tur ir tīrauds, bet jūs skaties ārā, kur iekšā kaut kāda ieslēguma, tad tādā veidā arī varat plānot savas saimnieciskās darbības, pārbaudīt inventarizācijas datus, cik viņi attiecīgi ir kvalitatīvi un kā tur tas viss ir veidojies. Tālāk būs arī piemērs, kā izstāst šajā pašā vietā šīs te audžu apraksti. Nu, te ir iepriekš, ja mēs tādu skatāmies, tad pamēģināšu paņemt tā laikam jau šito to peles ikonu laikam nevar redzēt, bet okay, mēģinās pasīties. Te pa vidu ir tāds tā kā divi nogabali, pievēršiet uzmanību, kas ir, nu, te viņi tālāk ir iezīmēti, re, kur ieselektēti, re, kur ir 247. nogabala 24. nogabals un 248. nogabala 11. nogabals. Un iepriekšējā te ortofoto attēlā paskatāmies tur pie malas. Pēc valdošās koku sugas, ja skatāmies, tie ir mežaudžu plāni, nesitoties inventarizācijas datus, abas divas ir eglas. Bet skatāmies, te ir vairāk, mazāk šie te ieslēgumi tajā 248. nogabala 11. kvartālā, un rekurs sugas sastāvs arī patiesībā skujkoki ir tikai puse no attiecīgas sastāv formulas, no krājas, kas ir iekšā. Un augšā, kur ir tā kā izteiktā tās brūnā krāsa, tur re, kur ir 10, 10, 52 gadu attiecīgi tādā veidā izteiktāk. Tā ir tā lieta kombinēt kopā to faktūru, krāsojumu, tādā veidā skatīties cauri ortofoto attēliem un analizēt šo te informāciju datus. Protams, meža veselība, bet no ortofoto ir, nu, jā, viņš ir tajā brīdī, un kad tas ortofoto ir saņemts, ir parādās LGA, tad jau būtībā ar šādām vietām, kā šeit ir redzams, izgraužu sekas, egļu mežos jau ir par vēlu. Tāpēc arī ir vērts skatīties satelīta datus, kur ir pēc dažādām joslu kombinācijām paši var attiecīgi salikt kopā šo te, nu, tādu spektru informāciju, kā jums nepieciešams. To var mierīgi izlaikt internetu pārlūkā. Pirms ejam pie satelīta datiem par lāzera skanēšanas datiem un atvērtā kodu programmām. Noteikti zināt, ka pirmā cikla dati ir atvērti, un tie tos iespējams lejplādēt LGA pa 1x1 km daču šūnām. Liekās milzīgs fails un nekur nevar viņu izmantot. It kā jau visādos pārlūkos ir iekšā jau sataisīti reliefa modeļi, virsmas apauguma modeļi, bet ja nu jūs paši gribat pafiltrēties, pasīties jūsu īpašumā, kāds izskatās, tas ir gaužām vienkārši lejplādēt šos te datus. Un pēc tam ievelkot iekšā tādā programmā kā kuģis, vienkārši saucās drag and drop, ievelk iekšā no failu pārlūka, un tālākais jau automātiski programma noklasificē, kurā vietā šie te punkti ir klasificēti kā zeme, kuri ir klasificēti kā zeme, veģetācija, vidēja veģetācija, augsta veģetācija, jums izveidojas jau iekrāsojums. Tālāk jau varat spēlēties ar citiem pāriem rādītājiem, kas ir iekšā šajos te datos. Es varbūt neiešu cauri, jūs paši izlasīsiet šajā te informācijā saitē, ko nozīmē šie te dažādie atgriešanās numuri un tā tālāk.
Tur ir var veselu kursu stāstīt, bet paskatīsieties un paši varat attiecīgi saklasificēt tādā veidā, kā jums tas ir attiecīgi nepieciešams. Tur, kur ir visi tie parametri, ko var skatīties. Pēc augstuma intensitātes atgriešanās numuriem tā tālāk filtrēt, lai parāda, uzlikt nosacījums, lai parāda punkts tikai noteikti augstumā un tā tālāk. Nu, viens piemērs, kur ir šī te atgriešanās punktu skaits, ir noklasificēts pēc atgriešanās punktu skaita, kur return number. Cik ir uz attiecīgo, kurš ir tas pēc atgriešanās numerācijas ir šī te pazīme. Piemēram, ja mēs tam saliekam, ja jūs saliekat tikai vieninieku, divinieku, tad jums ticam būtu pilnīgs, nu, apmēram tās vietas, vieninieks būtu tajā vietā, kur ir pilnīgi atklāta zeme, bez kāda apauguma. Šeit ir, piemēram, saklasicēts uzlikts 5, 5, 6, 7, un būtībā jums uzreiz parādās tās teritorijas, kurās ir tās vietas ar lielāko vainagu biezību. Tas nozīmē to, ka jo grūtāk ir tikt cauri vainagam, jo lielāks ir šis te tas atgriešanās punktu skaits, kas ir. Nu tā, bet jūs pastīsiesies šo te teoriju, kas saitē, ko tas nozīmē. Šādā veidā ļoti vienkāršoti ir noklasificētas tās vietas, kur ir vietas ar lielāko vainagu biezību. Teorētiski šādā veidā var meklēt, piemēram, vietas, kur nepieciešama meža kopšana. Par satelītu datiem, par pašu vizualizāciju, tāds, man ļoti patīk viens tāds pārloks, bet ir arī dažādi citādas vietas, kur varat uzklikšanāt virsū, pameklēt noteikti laiku satīta attēlus, pameklēt pēc tā, vai viņam tur ir, vai tur ir mākoņa ēnams nav, skatīties, kāds ir tīri tas vizuālais attēls, un tālāk jau es jau paši spēlēties ar dažādiem veģetācijas indeksiem. Veģetācijas indeks nozīmē, piemēram, to, vai attiecīgi tas mežaudze ir kāda viņam tā biomasa, cik viņš veselīgs un tā tālāk. To veģetācijas indeksu mēs tur atkal tur varētu veselu kursu stāstīt, ko kas nozīmē, bet šajā te pārlūkā iespējams izvēloties attiecīgo satelīta attēlu no konkrēta datuma, ir vēl tāda lieta kā pašapkalpošanās veģetācijas indeksu rīks. Te var redzēt, re, kur ir tās visas joslas, parādās no Sentinel-2, un te ir tāds, šis gan nav veģetācijas, nu, nosīt tas ir veģetācijas indeks, vienkārši skatījos vienā mežaudzi, kas nodeg te pie Rīgas, tas saucamies NBR indeks, kas parāda, kuras teritorija ir ar uguns kārtu un nodegus. Nu, teorētis tādā veidā var nokārtēt, ja jums gadījumā nedod Dievs gadās ugunsgrēks jūsu mežā, tādā veidā pēc šī veģetācijas indeksa dabūt ārā tās vietas, kuras visvairāk, nu, kuras ir izdegušas, kur ir salikts kopā tieši pikers, kādā veidā saliek iekšā, savelk to veģetācijas indeksa joslas attiecīgi no tām augšējā kvadrātiņa, kur viss joslas pieejams apakšā savelk iekšā, izveidojas indeks un labajā pusē uzreiz iekrāsojas tā vieta, kur ir lielāko vērtību. Un te ļoti jauki izlec ārā tā vieta pie Garkalnas, kur bija lielais ugunsgrēks 2021. Gadā. Nu, tāds arī viena izmantošanas iespēja. Vēl viena lieta, kur Sentinel datus var izmantot, tas ir īstenībā pavasarī un tiem, kam ir varbūt meša vairāk pie ūdeņiem, šie jau ir nevis redzamā spektra dati, bet radara dati arī šajā te pašā pārlūkā. Ļoti jauk var apstīties vai gadījumā, kurā vieta, un šis nav atkarīgs no mākoņiem, jo radars, kā zināms, iet savu mākoņiem, un jūs varat konkrētā pasakot līdz savam īpašumam vai gadījumā tur, piemēram, no upes, nenāk iekšā, neaplūst, nepaliek tā teritorija attiecīgi slapi tādā veidā. Šeit viens piemērs, kur ir, ir 30. septembris un 23. septembris. Šajā gadā tas bija netālu no, ja nemaldos, vienas no Jūglas upēm, kur
pa labi attēlā būtībā nu, tur ar to slapjumu nav tik traki. Pa kreisi attēlā jau redzēt, kad ir attiecīgi tās pļavas pie tām meža ir jau diezgan nu, kārtīgi aplūdušas. Nu, precīzāk sakot, ir pretējā virzienā viņas bija aplūdušas, un pēc tam tas ūdens ir pazudis, bet nu, tādā veidā var salīdzināties tās vietas. Tā kā tāda aplūdušo teritoriju skatīšanās online ir ļoti ērta un salīdzinoši vienkārši. Par solīdu datu lejupielādēm es daudz nestāstīšu, bet vienkārši divas saites tiem, kas varbūt nezina, no kurienes attiecīgās solīdu datus var lejupielādēt. Tālāk jau tajā pašā atvērtā kodu programmā ievilkt iekšā un pašu kaut ko skatīties, paspēlēties, ja jums gribat, vai ir jūs savas planšetes, viņus paņemt līdzi. Nu, divas saites, kur autorizējot, mierīgi šos datus var lejupielādēt. Uzreiz jāatbrīdina, ka solīdu dati ir diezgan palieli un smag, bet nu, pēdējā laikā jau tie datu apstrādes iespējas un datorjaudas ir pietiekami normāls, un to var mierīgi skatīties un izmantot. Katrā ziņā, ja ir interese, pēc tam uzrakstīsiet, kad ir interese par šo datu apstrādi un lejupielādi, kā tas, tad es saku, var nosūtīt praktisko darba aprakstu, kas studentiem dots kādā veidā no šiem te pārlūkiem lejupielādēt datus, uztaisīt veģetācijas indeksu, uztaisīt dažādu periodu izmaiņu analīzi, nu, divu dažādu laiku satelītu datos. Tas nav pārāk sarežģīti arī. Patiesībā Latvijā arī diezgan daudz ir šie te tālspēdas risinājumi, piedāvājumi, ko izmantot, ko taisa jau dažādas kompānijas, un es teiktu, ieteikt arī pasīties izmantot. Pasakot līdzi, ir tāda latviaspace.go.lv mājaslapa, kurā ir dažādu kompāniju projekti, pētījumi, informācija, ko viņi ir darījuši. Vienkārši paskatieties, ko tur kompānijas liek iekšā. Nu, te ir kaut kāds ir par veģetācijas indeksiem, kas ir arī lauksaimniekiem, ir likts iekšā un pa laika periodiem ir. Nu, katrā ziņā tur ir izmantojot publisko finansējumu dažādas kompānijas taisa šādas te piedāvājumus ieteikt apskatīties. Un te var arī redzēt, ko es minēju par tiem datiem, kurā no kāda laika perioda attiecīgi tas mozaīkas dati ir attiecīgi lejupielādēti konkrētā kvadrātā, lai zinātu vienkārši to datumu. Jo te rekord blakus atšķirās. Viens ir 29. septembrī, otrs ir nedēļa vēlāk. Attiecīgi tādā veidā tur montēta kopā tā informācija. Vēl daži piemēri no tās pašas Latvijas, no tās pašas mājaslapas, kā liek iekšā un skatās arī šo te saucamo fire weather index, kas ir degamības indeksi, ko var konkrētā vietā pasīst. Tas arī no satelīta datiem dažādiem rēķināts. Tas nāk no Eiropas kosmosa aģentūras piedāvājumiem. Un arī ar šiem te radar datiem spēlēs to, kādā veidā, kur modelē aplūšanas teritorijas. Tas gan atsevišķām vietām, bet nu, šīs te lietas ir tās, ko var normāli lielākas mežsaimniecības kompānijas izmantot un iespējams pasūtīt, ja ir lielākai platībai vajadzīgs šie te datu apstrāde un analīze. Viena lieta par dažādiem karšu servisiem. Es jau reiz šajā pašā auditorijā par karšu servisiem stāstīju, bet arī tā kā šie tālspēdas dati ļoti bieži tiek izplatīti caur karšu servisiem. Vienkārši ir definīcijas, lai jūs zinātu, kur kādā veidā kā izmantot. Divi populārākie ir webmap servis, kur tiek publicētas vienkārši bildītes. Viena tā atšķirība, ja jūs strādājat paši ar saviem datiem, ko jūs lejupielādējat vai strādājat šiem te karšu servisiem, tad karšu servis ir ģenerēti tādā veidā, ka viņiem ir noteiktās mēroga līmeņos jau gatavs ģenerēts bildītes. Un nereti cilvēki saka, ka es tur nevaru pa vidu dabūt tādu, kā man vajag un tā tālāk. Tas ir tāpēc, ka, lai ātrāk šis karšu servis strādāts, tās bildītes jau ir uzģenerētas un jūs tikai noteiktā mēroga attiecīgi to gatavos mērogus varat apskatīties.
Tālspējas datiem varbūt VFS nav tas parastais, bet tā ir iespēja lejupielādēt jau telpiskos objektus, vairākus vektoru datiem, lai piemēram tie paši lauku atbalsta bloki lejupielādējami, kadastra informācija lejupielādējama, ko arī LVM liek iekšā savos karšu servisos. Ja ir pašam slinkums par atvērtiem datiem ņemties, tur iespējams šādos karšu servisos pieslēgt klāt pie tās pašas atvērtā koda programmām un lejupielādēt nepieciešamo informāciju. Par to, kādi vēl servisi dažādi šajā saitī, tie apsīdzieties, šie tikai divi populārākie, kas ir, bet ir pietiekami daudz visādi tādi, kas arī tur atgriež informāciju par to, kas ir apakšā. Nevis vienkārši skatāties karšu servisu ar apauguma augstumu, bet atgriež informāciju, cik viņš augsts tā vietā, tā meža audz, kas arī tīri tādai datu analīzē skatīšanai iespējams jums ir nepieciešams. Pārreklamējuši, protams, arī zinātnieku darbu, kas ir mežsaimniekiem, manuprāt, noderīgs un ir arī dažādos servisos pieejams. Tas ir no šiem lāzerskanēšanas datiem, kas tālspējas datiem jau gatava informācija sagatavot, piemēram, tās pašas mitrās teritorijas, tīri mežstrādes plānošanai, jūs liek kopā ar meteo datiem, ļoti labi var izmantot. Un arī tās vēja riska kartē, kur īstenībā teorētiski varētu arī biežāk pārģenerēt, viņa mainās atkarībā no tā, kurā vietā ir veikta mežsaimniecība, piemēram, atklātie valdošiem vējiem jūsu meža īpašums. Līdz to tas iespējams būtu tāds projektu uzdevums vai izpētes uzdevums, lai to pārēķinu taisītu automātiski, pieņemsim, vienreiz gadā, izmantojot lāzerskanēšanas datus un izmantojot atvērtos meža dienas datus. Tas būtu normāls pienesums, kas ir izmantojams. Ja uzreiz atvērt, piemēram, jūsu īpašumu valdošiem vējiem, uzreiz jums tas vēja risks attiecīgajā īpašumā palielinās. Bet jebkurā gadījumā šos datus var pielikt jūsu programmās, izgriezt ārā, lejuplādēt, skatīties. Un tā nobeidzot, vēl viena tāda lieta par dronu datu montēšanu. Ja ir slinkums pašiem likt dronu datu apstādes programmu vai izmantot kaut kādus, negribas izmantot tos dārgākos maksas pakalpojumus, kas augšpielādē datus, kā Pix4D un vēl visādas lietas, kā tāls pēc vienu sadaļas ieteikt šo te Open Drone Map Lightning platformu. Reģistrējoties, būtībā varat augšu pielādēt savus uzņemtos drona attēlus, viņš jums samontēs kopā, un tā maksa tur ir par to, būtībā jūs maksājat par serveru datu apstrādes ātrumu un jaudām. Tā maksa ir diezgan demokrātiska, tur ir, ja nemaldos, tur daži eiro par attēlu, līdz ar to, ja tas bieži netiek darīts, tad tas ir tāds labs risinājums. Un ja pašiem nav tāds jaudīgs dators, kur uzlikt virsū Open Drone Map platformu, kas īstenībā ir bezmaksas un lejupielādējama, paši var uzlikt virsū, tad tā ir tā lieta, kur var montēt kopā. Un īstenībā montēt kopā ne tikai dronu attēlus, bet arī, piemēram, kaut kādas vēsturiskos datus arī tiek izmantoti un vēsturiskos aerofoto attēlus, kas varbūt ar vēsturi nodarbojas, tas varētu būt tāds noderīgs. Un nobeidzot pavisam tas, kādā veidā šī tikai ir mana pieredze, un man patika tas, kad tajā webināru uzsaukumā bija tā, ka apmainīsimies ar viedokļiem. Patiesībā vislabākā iespēja, kā iepazīties un izmantot šos satelīta attēlu vai tālspēc datus, ir paņemiet līdzi telefonā vai kam nav telefonā, kam vienkāršāk izdrukāt ārā pa savu īpašumu. Brauciet uz vietas, skatieties, kalibrējiet savu aci, ko jūs redzat. Jūs varbūt redzēsiet kaut ko daudz vairāk nekā es saskatu. Katrā ziņā pēc manas pieredzes es kādreiz tieši ar to nodarbojos, kad parādījās lāzerskanēšanas dati. Taisīju dažādu klasifikāciju, drukāju ārā, braucu mežus, skatījos, ko var saskatīt, ko nevar saskatīt. Un
tikai caur to savu pieredzi jūs varat piešaut to aci un saskatīt varbūt to, kas jums tieši jums ir nepieciešams. Jo es nepieskāros par tādām lietām, kā meklēt kaut kādas tur ieplakas teritorijas, tur lāzerskanēšanas datiem, tas ir kā jau tāds galīgais pamats, bet tas ir tā, kā sākumā bija virsrakstā tāls pēc vienkāršā valodā. Nu, kaut kā tā, diezgan ātri izgāja cauri, 40 minūtes, es domāju, ka tādu varētu, jā, ja ir kādi jautājumi. Ir čatā gan komentāri, gan jautājumi, tā kā droši. Kad Kaspars raksts, ka DLVMG kartē ir redzami gadi, un ar to fotolider datos arī ir uzņemšanas laika redzami. Tad ir jautājums. Es kaut kādā skatījos, ka tur vai nebija gads, jau es to datumu kaut kā nevarēju, bet tas jau būtībā vienalga, kur skatīties, bet tas ir tā vērts, kur pievērs uzmanību katrā ziņā. Tas ir galvenais vēstījums, jā. Jā, varbūt, jā, tur tālāk Oskars jautājums. Jā, es tad mēģināšu to čatu Apturēt, atrast. apturēt kopu, Jā. jā, tad var ļaut par čatu. Okay. Tā, bez maksas visjaunākie satelīta attēli. Nē, nu, bez maksas tas ir tie pārlūki, tie, kas bija, kur var lejuplādēt to informāciju. Tas Sentinel 2 un Eiropas kosmosa aģentūras tie pārlūki, tur bija saitīti iekšā. Katrā ziņā viņi dublējas arī citos pārlūkos iekšā, visādos tur azūros vēl kaut kas, bet, nu, es parasti izmantoju šīs divas saites, viena, kas ir Eiropas kosmosa aģentūras saitīta. Tur bija prezentācija, pēc tam varēs apskatīties. Jā, tas bija mans jautājums. Sakiet, jūs varētu nosaukt vēlreiz tā saitīti, parādīt, kurā vietā ir tie jaunāki? Jo es nesaprotu reizēm, lauku atbalsta dienestam esot nu, tā kā Latvijas vistuvākie dati. Lauka atbalsta dienests īsnībā ņem, viņi dabū sakarā to, ka viņi ir maksājumu uzraudzītāji, viņi dabū augsts izšķirtspējas satelīta datus speciāli, un tie ir pie viņa. Tie ir pie viņiem, tie nav gluži tie Sentinel 2 attēli. Tā kā tas ir bišķi savādāks, bet es iemetīšu varbūt čatā to saitīt, ko es parasti izmantoju, to pārlūku. Tā. Uz šīs saitītes tu iemetīšu čatā, un šīs saitītes pamat arī, ja kādam ir interese, ir studentiem vienkārši praktisko darbu aprakst, kādā veidā autorizēties, lejuplādēt, uztaisīt veģidācijas indeksu vēl kaut ko. Nu, vienkārši ar kuģis programmu, ja ir interese. Cik vērts tie dati ir, nu, teiksim, nedēļu, 6 mēnešus vai cik, vai tur nav norādīts, vai ir? Cik svaigākie ir? Jā, nu paši svaigākie. Viņi, nē, nu, viņi, viņi, var, viņi var būt, nē, nu, šīs dienas tieši tādas attēlus, es kaut kā parasti, es ar dienas nobīdi, piemēram, tos pašus, kas ir radara attēls, kādreiz, kad bija tas pie Jaunjelgavas aplūda Daugavas, tā intereses pēc sekoja līdz, tur ar dienas nobīdi jau parādījās iekšā šie te Sentinel 1 attēli, kas ir radara attēli un tur tīri par aplūšanu. Tā kā tur nu tajā Sentinel Data Hub, ko es iepriekš rādīju. Un tajā lejplādē, jā, tur arī var dabūt praktiski ar dienas mēram nobīdi tā, nu cik es skatījies tā. Pa tiem maksu visticamākie tur ir vispār ir dažādi, tur īstenībā. Nu, tad drīzāk jāstais kaut kādas saitītes, kas ir kādi tie piedāvājumi, bet tie ir, nu, jā, to es tā uzreiz jums saitīt neiemetīšu iekšā, bet es zinu, kad ir piedāva visādas planēta labs un tādas satelīta datus, kas ir tīri pēc pasūtījuma. Ok. Tā populārāko, nu, varbūt saiti jau uzreiz varat iedomāties, kas ir pa maksu, bet tas, kur ir tīri, nu, kā saka, tur ir jauna informācija, nu, nedēļu vecā. Nē, nu kā ir, pa maksu jau tur ir tāpēc, ka pa maksu, ka, nu, tur nav tik vienkārši viņu, nu, kā lai saka, pasūtīt. Piemēram, ir minimālais pasūtījuma apjoms, minimālā pasūtījuma daudzums, un tur parasti ir tas viss stāsts caur kaut kādām kompānijām un tā tālāk. Tā kā
Tas nebūs tik vienkārši, bet es apsolu, es paskatīšos tādu kaut kādu vienkāršāku risinājumu, varbūt, un varbūt caur meža īpašnieku biedrības to pašu. Nu, pēc tam es saprotu, būs tās visas prezentācija, informācija saistītas tāpat kā iepriekš, vai ne? Jā, viņi būs prezentācija pieejama, tad var Jā. pielikt pie tā raksta klāt Es tās arī saites. pielikšu tādā veidā, jo es tā kā biju par bišķi vairāk par basic gatavojis, es uzreiz tā neielikšu iekšā tajā stāstā. Par vētras nodarīto postījumu apmēram fiksēšanu. Jā, tas atkarībā, protams, no mēroga, atsevišķi koki, satelīta datos. Nu, būs kā būs, ir dažādi tie, kas ir ārzemēs un pie mums mēģina pakalpojumu sniegt, kur no radara datiem fiksē, kurā vietā ir kādas izgāztās teritorijas. Bet tāpēc tās pieredzes, ko ir piedāvājuši arī nu, kompānijām, mēs strādājot Rīgas mežos, ir bijuši piedāvājumi. Tie ir vairāk, nu, tā, sākot no negluži no 0,1 hektāra, nu, bišķi lielākas platības ir, jo SNL1 tā izšķirtspēja, nosacītā izšķirtspēja ir stipri lielāka, ko tur var atpazīt. Bet katrā ziņā tās izmaiņas analīzi, ja jūs savu īpašumu tā kā pazīstat, ja, un zinat tomēr tos atvērums, kur ir, kur nav, tad šajā te pašā Sentinel Data Hub piešķirot acis tās noēnotās vietas atkal pēc kaut kāda laika, kad parādās jaunākais satelīta attēls, var ieraudzīt. Bet tas, protams, nav tādā veidā, kad ir nu, lielā apjomā un jums tādi jūs visiem, jums, piemēram, kaut kādi 10 īpašumi tādi jums noteiks. Tas jau ir tāds tā kā pakalpojuma līmenis. Bet ja viens īpašums pārskatīt pāri, zinot situāciju, es teiktu, jā, mierīgi paši varat šajās Sentinel Data Hub paskatīties. Tā, maisa ar indeksu nelielas nokautošas lauks. Jā, par to mizgrauzi būtībā tajos satelīta datos jau plus mīnus. Tad jāstāsta laika rinda, un tāpēc arī visādi somi tamlīdzīgi piedāvā pakalpojumus, kurās izmanto satelīta datu laika rindu. Jā, tur tik vienkārši tas tur nav, jo būtībā tad, kad jau ir nokauts, tad jau būtībā ir par vēlu. Normāli būtu tad, kad jau zūd kaut kāda, nu, tas egļu audzes vitalitātes, un tajā brīdī noķert to brīdi, kad jau ir sausa, tas jau ir diezgan vienkāršoti to atrast. Augstums, cik tālu mērīšanas risks, kas šitais varētu būt pa jautājumu kartē pamērīt augstums, tas ir domāts tā kā no lāzera skanēšanas datiem. Kas bija par šo te jautājumu? Cik tālu mērīšanas risks, lai varētu kartē pamērīt augstums, kā tas ir domāts? Tas ir kašu servisos? Jā, Laikam nav. Tas ir tas. ir atkarībā no izstrādātājiem, kādā veidā. Es zinu, karš servis, kuros tas ir pieliktas klāt, uzlikšķinu uz kartes, viņš nolasa to vērtību, atgriež, cik ir augstums vai cik ir augstums virs jūras līmeņa. Tas ir tīri konkrētā pārloka izstrādātāja jautājums. Es, cik es saprotu, tad nu, tur gan valsts mēneša kolēģi varētu nokomentēt, saprot, ka viņi arī iet uz to, lai tur varētu nolasīt šos te augstumus, bet nu, nepateikšu. Tas ir izstrādātāja jautājums, tīri tehnisks jautājums, tas nav pašas tāls pēc datu analīzes jautājums, varētu teikt tā. Kādā veidā jums tos datus pasniedz? Tā, populāra CO2 karts. Nav. Šeit es tur drīzāk vajadzētu cilvēkiem jautāt, nu, cik es zinu rēķinu tomēr no tās, kas ir visu tā biomasa, tās emisijas un to, kas vēl ir augsts. Tas ir vēl neatbildēts jautājums, kādā veidā to var redzēt. Protams, ir šis jaunais Sentinel, kas ir, tas ir par, bet tas nav par mežaudzēm. Tā kā, jā, nezinu, šo es tev nepateikšu atbildi. Tas vairāk tomēr no biomasas, kas tur iekšā kādā veidā.
Un arī vegetācijas indeks periodā, attiecīgi vegetācijas periodā mainās. Pavasarī ir lielāks, sausa vasarā ir viņas vegetācijas indeks krīt. Nu, nepateikšu. Wow. Augsnes tipa klasifikācijas ģeotelpiskā formātā. Tas gan nebūs šobrīd. Tad ir jāpajautā Latvijas Universitātei, kas šobrīd arī ar tālspēks palīdzību mēģina šo te augšņu pasākumu kartēt. Neatbildēšu šo te. Neesmu augsnes speciālists. Un jautājums par sena vegetācijas indeksiem. Nē, nav jāiekrāsojas gluži sarkanā krāsā, jo tomēr tajā, nu, tur nav tīrā augsne, tur ir tomēr, ir, jebkurā izcirtumā ir aizēlums, viņš būs ar mazāku vegetācijas indeksu, bet viņš sarkans ar tiem vegetācijas indeksiem. Tas ir tā, ja pilnīgi plika augsne, ir tādas vietas, kur iekrāsēs, tur var skatīties arī tos moisture indeksu, mitruma indeksu, tad jā, bet nē. Tas tādā veidā tur tas nedarbojās. Atsūtīja saiti, kur tas laikam ir. Nu, Redzams. jā, bet tas ir tā no pilnīgi svaigi, kur ir augsne. Jā, viņš sarkans parādīsies, bet tur, kur ir jau kaut kas virsū, veģetācija pēc pusgada, paši ziniet, ko nozīmē auglīgos meža tipos, kad aizauga ātri ciet izcirtums. Nu, tas tādā veidā nedarbojās. Bet tāpat jau var redzēt to izmaiņu analīzi, paskatieties veģetācijas indeksu pirms un pēc, tās visas vietas ļoti labi normāli lec ārā. Tā. Ir jautājums. Kā, kas notiek, kāda modeļa izteikti? Šo te ir patiesībā tajos, ja nemaldos, tajos studiju aprakstos bija tādā veidā, kā to pats var izveidot. Nu, tā ir būtībā vainag modelis, ir būtībā starpība starp to, kas ir uz Zemes, un starp to, kas ir augšā, un kas ir starp to, kas ir uz Zemes un klasifikēts kā Zeme uz noteiktās šūnas, un to, kas ir augšā un ir klasifikēts kā apaugums augšā. Tā ir būtībā tā starpība. Tādā veidā tas vegetācijas vainag modelis veidojas. Man viņam ir sataisīti skripti, kas attiecīgi pa vienu galu laiž iekšā šo te lasu failu, otrā galā nāk iekšā vegetācijas vainag modelis. Un it kā pakaļš veidā to var visu pasākumu apstrādāt. Bet jā, ja tas interesē, to var iedot un varat lietot. Bet no, ko doma tāda, ko tur vairāk varētu redzēt, nu tādā ziņā, nu it kā jau cilvēki to dara jau un rēķinu tos kašu servis jau piedāvā. Vai kaut kādu koeficientu piemērot. Nu, normāli jau ir būtu tādā veidā, ja nu, piemēro vēl zina, kas pa sugu aug virsū un attiecīgi piemēro augšanas gaitas modeli un sarēķina kāds augstums šobrīd. Ja. Tas jau būtu tāds augstākais lidojums, bet tā tīri vienkāršais ir vienkāršā starpība starp to, kas ir uz zemes un to, kas ir augšā. Tur ir to tādu skriptu var arī padalīties, iedot. Nav problēma. Šeit tur vēl jautājums. Šis ir jā, labs jautājums. Var iet mācīties meža fakultātē maģistros, piemēram. Tur ir tādi praktiskie uzdevumi. Parasti jau tas ir tāpēc tā pasūtījuma, it kā vajadzētu Latvijas universitātē ģeogrāfiem, kas beigš ģeogrāfus, to it kā vajadzētu brīnišķīgi zināt, bet acīm redzot tās lietas tā diezgan švaki attiecīgi māca, jā. Bet, nu jā, tas ir pēc priekšstata, jā. Nu Nu, labi, jā. vēl jautājumu. Jā, es saprotu, ka pašā sākumā bija iespēja kādam interesantam ar tevi sazināties. Jā, ja? Vienkārši nekur e-pasts vai kaut kā ir, kā ar tevi sazināties. Jā, tur var, es ierakstīšu iekšā.
Jo ļoti labprāt var iedot tās mācību aprakstus, kas ir studentiem taisīti. Tur arī ir piemēram, kādā veidā var uztaisīt punktu mākoni no dronu datiem. Nu, tādas lietas, vienkārši tāds step-by-step aprakstiņš ar bildītēm, ja ir interese to paskatīties, padzināt cauri. Un tas viss ir uz brīvpieejamām datorprogrammām. Nu, tāds pavisam vienkārši nenomocot studentus ļoti. Nu, labi, es tos vairāk jautājumu nav. Teiksim, paldies, kā jau minēju, tad vēlāk būs ieraksts gan YouTube, gan Facebookā. Un ieliksim arī Meža īpašnieku mājaslapā, kur arī tās papildu saites, ko rādīja Juris man atsūtīs, tad mēs ieliksim arī, lai ir klāt. Tā Jā. kā, teiksim, paldies par interesanto prezentāciju, par to, ka tālu Nu, es izpēc saku, tas viss bija galīgais basics, bet nu, sekulā ar kaut ko jāsāk. Nav zināms, kāda tā auditorija. Skatos te tādi nu, sarakstā, kas ir nopietni jau strādā, bet sekulā ar kaut ko ir jāsāk un pašam jāpiešauj tā acis un tā pieredze. Labi, paldies. Labi, paldies par uzklausīšanu. Visu labu.